Labdien, dārgie draugi! Šodien mēs pastaigāsimies pa lapu koku taku un pastāstīšu jums nedaudz vairāk par kļavu. Gandrīz ik viens no jums šajā skaistajā zelta rudens laikā ir pastaigājies pa dārzu vai parku krāšņo lapu paklāju. Kļava ir vasarzaļš koks, retā krūmus, ar apmēram 50 sugām un to ģintī ir sastopamas aptuveni 150 šķirnes. Kļava kopšana un stādīšana kā jau lapu kokam nav īpaši sarežģīta. Īstais stādīšanas laiks ir pavasarī vai rudenī. Saulainā vai daļai jēnainā vietā auglīgā, kaļķainā un vidēji mitrā augsnē. Izrociet bedri, kas ir divreiz platāk un dziļāk par sakņu kamolu labi samitriniet un principā ar to tā stādīšana gandrīz vai beidzās. Izrakt to zemi, tikai samaisiet ar diviem spaņiem komposta, nedaudz šī maisījuma ieberiet atpakaļ bedrā un noteikti nomīciet gar malām. Un salējiet. Lai augsni uzturētu viegli mitru un vienlaicīgi nomāktu nezāļu augšanu, sakņu rajonī cevišķi jaunajiem kociņiem ieteicams mulčēt. Jāuzmanās arī no kļavas pārmēslošanas, taču igadēja komposta deva tai noteikti nāks par labu. Atceramies, ka stādaudzētavās atrodamo šķirņu dažādībā jāatceras, ka ne visas kļavas ir piemērotas visām augsnēm un arī salcietība dažām šķirnēm ir būtiski zemāka. Protams, ja ir vēlēšanās eksperimentēt un domājiet, ka savā dārzā spēsiet nodrošināt piemērotas apstākļus kādai, piemēram, Japānā izplatītāju kļavu šķirnei, riskējiet un iespējams baudīsiet savā dārzā unikālu Latvijai neraksturīgu ainavu. Arī mūsu platuma grādiem ir vesela virkne piemērotu kļavu ar skaistām un unikālām formām. Ja ir vēlme, piemēram, pēc ēnu metoša un interesanta koka mājas tūmā, var izvēlēties tā saucamo lodveida kļavu – Acerplata no Idis globosum. Tā plapotne veidojas lodes formā. Ja gribat kaut ko vēl interesantāku, varu ieteikt, piemēram, šīs kļavas dekartīvo versiju – šķirne Drummondi. Tās lapas atšķirās ar neparastu zaļgan dzeltenu krāsojumu. Kļava ir ne tikai skaists, bet arī sens koks, kas tika plaši izmantots saimniecībā. Iespējams, vēl joprojām kādā lauksētā kļava lapas tiek vāktas un izmantots kā paklājas klaipiņiem cepot maizi. Tad maizē esot tīra apakšējā garoza. Arī ezotērikā kļavai tiek piedāvāts liels iekšīgs garīgs spēks. Tā esot steigas un dziņu pretpols. Iespējams, par tās nesto vēsti, tam, kurš steidzas nav laimes, būtu vērts aizdomāties arī mūsu straujajā pasaulē. Nu ko, tad mierīgi apdomājieties, kādu kociņu un kur vēlaties iestādīt un uz tikšanos nākamreiz.